Ciao, il est au 90. Vélez? Ciao, il est au 90. Otrā diena. Un prieks man jūs redzēt. Un jūs gan esat nepacietīgi. Tad šodien būs pamācība. Pamācības video. Un ir šodien tāds ekskluzīvs video, jo nekad vēl neesmu atstājis triku, ko es rādīšu šovā. Bet šo triku es iepriekš kaut ko rādīju. Ja man nebūs līgums, tad ciemetīšu video, kā es to iepriekš rādīju. Un vēl kas man nepatīk, kad es paņem gumiju, paras gumiju, un viņi izdomā un aizlic. Pārteleportējas. Kāpēc? Kāpēc viņi tā visu laiku dara? Ja? Un pārlic. Un tad es jau zinu, ka viņi tā dara. Un tad es lieku bortus. Uztais riktīgi. Nu tā kā restis, lai netiek ārā. Nu nevar te tikt nekādīgi ārā. A ko viņi dara? Viņi paņem. Ja? Un pārlic. Pārteleportējas. Es nesaprotu, kā viņi tad. Un tad es viņu atklāšu tagad. Es ceru, ka es iemetu to video. Labi, tā šitajā trikā es izmantoju gumiju. Vienu gumiju, parastu gumiju jums vajag, ja? Parastu gumiju nesaplīsusi. Un mēs to uzliekam uz diviem pirkstiem, ja? Un lūk ir vienīgā mānīgā lieta, kas šajā trikā ir. Kad es viņu pastiepu tā apakaļ, ja? Nevis vienkārši aiztais plaukstu, bet tu pastiepu apakaļ un tad ieliec visus četrus pirkstus plaukstā. Tā kā, ne plaukstā, bet tajā gumijā, ja? Un tad varot vaļā, viņi vienkārši pārliks. Redzat, cik vienkārši? Paņem, ieliec visus četrus pirkstus šeit, un tad ver vaļā, un viņi pārlic. Tik vienkārši. Un ja tas notiek ātri, un jau mazliet krat, tad viņš tā forši pārlic. Un jūs to varat darīt arī šādi. Pārlic. Vai arī šādi. Nu, dariet, kā gribēt. Un izdomājiet kaut stāstiņu arī, lai ir interesantāk. Paši savējo kaut vai. Es tie video laikam improvizēju vai kaut tur runāju muļķīgi. Bet labāk ir izdomāt. Tad ir daudz šošāk. Nevis vietas kaut domāt. Ā, un tas otrā daļa tam trikam tā kā. Es uztaisu tā kā bortus. Vienkārši satinu ap visiem pirkstiem. Tur nav kā mānīgi. Ja? Un liekas, ka tikai baigās restis, ka netiek nekas cauri. Jo īstenībā dara to pašu, kad ieliec visu četrus pirkstus iekšā, tad ver vaļā un viņi pārlic. Jo redzat, kā viņi lec? Šādi te. Tas vispār neko nedara. Neko tas nedara. Tā tikai liekas visiem skatītājiem, kad cauri tam izleca. Tu īstenībā viņš vienkārši aplic apkārt. Redzat? Nekas tur nav. Un tad jūs varat atkal tā padarīt, ka viņi aizlic te. Un tad aizlis tur. Un tas ir šīs dienas pamācība. Šī mēneša pamācība, nevis šīs dienas. Jā, tad nu, gaidiet nākamo mēnesi. Nē, gaidiet izmēr rītdienu. Tad nu, izklaidējiet citus, bet ne nu, noteikti. Nekādā gadījumā neatklājiet šo triku. Nevienam. Jo šis triks tiešām foršs, es viņu daudz rādu. Man viņš patīk. Un neatklājiet, ja? Un kārtīgi iemācīties, un tikai tad rādiet. Un šodien vēl vien jums pamācība. Klausieties. Kā mājas apstākļos uztaisīt alu? Ņem lāpstu un rots. Būs tev alu. Labi, tiekamies rīt.